Gatis Jahovičs trešdien Valmierā Kedās bija atsperes salicis. Sūtīja mājās gan pašu Veselovu, gan Janku Bērziņu Jāņu zāles lasīt. Piektā vieta – Gačam. Ceturtie – gandrīz uzvārdu dvīņi – Danko, Mārtiņš Meijers. Un pēc Mičela augstāk par zemi rotaļas – arī Mareks Meijeris. Sandis Valters vada saspēli un dara to labi. Vispirms aklā piespēle Vef Guliveram un BOOM! Pēc tam ar bowlinga pasu sagādā Arķumam vēl vienu danku – trešā vietā. Otrais – Artūrs Valeika. Sākumā saslauka Gabrāna atstātos gružus. Bet tad pašrocīgi nokauja melnās nāves Laidņus. Dienas beigās Bērziņu Jānis plēš Margrietiņu. Mīl, nemīl, mīl, nemīl! Ne Ļubovs paliek bešā, bet Jankam pirmā vieta mūsu topā.